Labrīt, labrīt, kolēģi. Iepriekš tiešām izskanēja ziņas, to arī pats šeit stāstu, nu tādā 20 grādiem varētu būt, daži jau tā nav noskaņojās. Šķiet kā aktuāli joprojām, vai tomēr ir kaut kāds rudenīgi atšķaidīt prognoze kļūst? Nē, nevarētu teikt, ka rudenīgi atšķaidīt, vienīgi, nu tā kā jau pirms nedēļas es runāju, ka oktobra pirmajā pusē kaut kad tas siltums nāks, liekas, gaidam nevar sagaidīt, bet tās prognozes nav būtiski mainījušās. Nedēļas vidū pie mums siltumu ienesīs gan vietējs ciklons tepat no Atlantijas okeāna, gan nedēļas otrajā pusē tam pievienosies tropisks Atlantijas ciklons, un šeit ir skats vakar satelīta attēlos. Tur pie Lielbritānijas turīti redzama Latvijas sarkana, tur pie Lielbritānijas, kas lielais griežās, tas ir tas mūsu normālo platuma grādu, vidējo platuma grādu ciklons, tādi tie pie mums izskatās. Bet stūrī tālāk uz dienvidiem ir tāds kompaktāks, tā ir tropiskā viesuļvētra Kirks, kas šobrīd šodien faktiski zaudēs viesuļvētras spēku, jo virzās tālāk uz ziemeļiem. Un nedēļas vidū trešdien tā sasniegs Franciju, kur nu, tā vairs nebūs viesuļvētra, bet vienalga brāzmas ap 30 metriem sekundē ļoti stipras lietus. Un ceturtdienu jau tā sasniegs arī Baltiju. Nākamajā kartē mēs redzēsim, kas ir neparasti, ka Amerikas viesuļvētru centram, kas ir uzņēmies gādību par Atlantijas okeānu tropisko viesuļvētru prognozēšanu, ir jāprognozē apstākļi arī Eiropai šoreiz. Jo bieži negadās, bet šīs vētras mēdz pagriezties uz Eiropas pusi. Nu tad lūk, ir šī ciklona ceļš līdz pat Vācijai un Dānijai prognozēts, kur tā jau ir izbijusi tropiskā viesuļvētra tajā brīdī, tā būs tādi pārpalikumi. Un līdz ar to pie mums Latvijā arī rīt diezgan līdzīgi laikapstākļi kā šodien vēl būs ar dzestru rītu, mēren siltu saulainu pēcpusdienu, bet trešdien nu, šie cikloni ar jau brāzmainākiem vējiem sāks ienest siltāku gaisu trešdien valsts dienviddaļā 18-19 grādi, un ceturtdien vajadzētu siltumu just visā Latvijā no 15 grādiem vidzemes ziemeļos līdz 19 un varbūt tad tiem 20 grādiem vietām dienvidos gan Zemgalē, Sēlijā, Latgales dienvidos iespējams, ka šī 20 grādu atzīme tiks sasniegta. Nekāds ārkārtējs rekords gan tas nebūs. Vēlākie 20 grādi oktobrī ir bijuši pat, ja nemaldos, 18. Oktobris ir ar vēlākiem 20 grādiem, kas ir bijis nesenos rudeņos. 2018. Gadā bija ļoti silts rudens, toreiz arī oktobra vidū bija 20 grādu siltums. Nu, un nākamajās brīvdienās tad atkal temperatūra pakāpeniski pazemināsies. Šobrīd izskatās, ka diezgan līdzīgas aizvadītajām brīvdienām, kas, manuprāt, diezgan pieņemams, teiksim tā. Lai gan rīti dzestri, pēcpusdienas saulains un arī vējš, kas nedēļas vidū būs brāzmains, Latvijā šie cikloni nesīs vēja brāzmas līdz 15-18 metriem sekundē, nekas ārkārtējs, vienkārši tādas vējainākas dienas. Nu tad brīvdienās atkal lēns vējš, dzestri rīti, mēram silds pēcpusdienas ar 10-15 grādiem. Bet slapšums tas siltums ceturien būs vai ne? Tu pieminēji Francijā spēcīgas lietus. Jā, līdz mums atnāks arī lietus, bet nekas ļoti spēcīgs, tad vairāk īslaicīgs lietus, atkal saule, lietus noteikti nav jāpievērš uzmanība kaut kur prognozēs kaut kādām tādām stihijām. Tas ir tiešām tādi pārpalikumi no tropiskās viesuļvētras, kas mūs sasniegs. Mm. Vēl par brīvdienām un prognozēm runājot, es sapratu, ka bija cerība, ka varētu būt redzama ziemeļblāzma. Nebija redzama, kā ir, vai tas ir kaut kur pārvirzījies, vai var gaidīt tagad. Lūk ir kadrs no būtniekiem. Un kāda vēl? Nē, šeit atkal paskatāmies uz zvaigznēm, kas parasti ir tas indikators, vai bilde ir ataino tādu īstu realitāti, vai tomēr ir mākslas darbs. Ja zvaigznes ir spožas, un tur redzam arī svītriņi, kas visticamāk ir satelīts, kurš ir notverts kustībā, tas nozīmē, ka ekspozīcija fotogrāfijai droši vien ir vairākas sekundes, varbūt pat vairāk 10 sekundžu, un tad šī krāsa un gaismas salasās bildē. Gaiša ziemeļblāzmiņa tāda knapi pamanāma Latvijas ziemeļos arī ir bijusi, bet nu šoreiz spilgts piemērs tam, ka šīs kosmisko laikapstākļu prognozes ir nu, joprojām tādos bērnu autiņos. Ja salīdzina ar laikapstākļu prognozēm, tad nu, ziemeļblāzmu un magnētisko vētru prognozēšanas šie modeļi ir nu, atpalikuši par aptuveni 30 gadiem, ja salīdzina ar laikapstākļu prognozēm. Jo tas izvirdums virs uz saules vērsts pret zemi, kāds bija pagājušajā nedēļā, tika lēsts, ka tas ir spēcīgākais vismaz pēdējo 7 gadu laikā, un tiešām
tika gaidīta ļoti spēcīga magnetiskā vētra. Cilvēki, kas ir entuziasti ziemeļblāzmu ķeršanā, bija ļoti, nu, es teiktu, pats satraukti, kas nu būs, kā nu tas izskatīsies. Nu, rezultātā magnetiskā vētra atnāca krietni vēlāk, bija krietni vājāk, un rezultāts ir, es teiktu, nu, nevar teikt ikdienišķis, jo naktī ziemeļblāzmu redzam, bet nu, šādas ziemeļblāzmas ir redzamas vairākas ik gadu, īpaši šajā periodā, kad ir saules aktivitātes maksimums šobrīd. Tā ka, nu, jāreitinās, ka cilvēki entuziasti, kas seko līdzi dažādās lietotnēs, prognozēs, indeksiem, prognozes joprojām ir ļoti masticamas un nevajag paļauties un gaidīt ļoti daudz cilvēku šajās brīvdienās. Gan sestdien, gan svētdien pavadīja naktis braucot tālu projām no pilsētu gaismām, gaidot, kad parādīsies ziemeļblāzma, bet nu, bija pavisam vāji.